Čau visiem! Paldies, ka skatāties mana bloga Tu vari vairāk otro sēriju. Šajā sērijā es parunāšu par motivāciju. Kas ir vispār motivācija un kā viņu iegūt? Jo šī tēma ir diezgan aktuāla, jo es atkas biju tajā vienā konferencē, kur viesmetos runāju par motivāciju un bija tik ilgi, tik varbūt garlaicīgi un tik sarežģīti. Es cenšos to izskaidrot, varbūt bišķīt vienkāršāk, lai jūs saprastu. Tad man ir smuka tāfelīte, kur es cenšos jums ekranizēt vai parādīt to, ko es domāju, lai jūs vienkāršāk varētu saprast. Tātad, mums ir motivācija, ja? Motivācija. Tagad paņemsim vienu piemēru. Vai jums būtu motivācija rīt celtos 4 naktī un braukt uz Rēzeknes Statoilu pēc kolijas? Ticamāk, ka nē, vai ne? Priekš kam uz Rēzeknes Statoilu? 4 naktīm bez kādas kolas vēl. Nē, protams, ka tu nebrauc. Cik to tev nav motivācija braukt, jo kolu tu var mierīgi dabūt vēlāk. Statiks te ir pat Rīgā, varbūt pie tavām mājām vai kur tu dzīvo. Un varbūt tev mums nevajag kolu. Bet, ja tev es piedāvāju tagad brauc rīt, vai tu aizbrauks uz Statoilu 4 naktī, ja tur tu dabūs 1 000 000 eiro. Nu, gan cilvēki sāk savādāk domāt, vai ne? Uzreiz nevienam nebūs grūtības, ne piecelties 4, ne atrast transportu, ne būt nomodā, ne tikt uz turieni, ne nu, izmot tiem, kuriem tas miljonu cipā sīk naudas kaut kādā. Ne. Bet, liet, vienkārši, motivācija pēc kolas brauka nav, motivācija brauka pēc miljona ir. Tad ko tas nozīmē? Ja mums ir motivācija vai ne, tad mums ir kaut kāds motivators vai mērķis vai ne? Mērķis. Un ja mēs skatāmies kola uz Rēzekni, kola, tad mums nav vispār nekāda interese braukt pēc kolas uz Rēzekni 4. Bet ja mēs skatāmies uz 1 000 000, tad mums, jā, viss kārtībā, tu izierēsi taksis, nezinu, tanku, autobusu vai vēl kaut ko, un tu brauks pēc 1 000 000 uz Rēzekni, uz to pašu vietu, tajā pašā laikā, tajos pašos apstākļos, bet tu brauks tur, jo tev tur būs 1 000 000. Jautājums, kāpēc tu tur brauks? Tu brauks tur ne jau tāpēc, ka dabūs papīriņus, vai ne? Mums, principā, 1 000 000, es turētu 1 000 000 balts labs tev, nu, ko viņi izdarīs, viņi sadzinās un viss. Bet tu brauc nevis pēc tā 1 000 000, bet tu brauc pēc tā, ko tas 1 000 000 tev var dot. Viņš tev var dot ko? Jaunu māju. Kur tu esi jau sen sapņojis, vai ne? Viņš tev var dot jaunu, viņš var dot sapņu mašīnu. Sapņu mašīnu, kur jau sen tu gribi. Tas miljons tev var dot tev sapņu ceļojumus. Sapņu ceļojumus. Tu ar to miljonu var palīdzēt citiem cilvēkiem. Tātad palīdzēt. Palīdzēt cilvēkiem. Vai tā ir ģimene, draugi, labdarības iestādes vienalgāk. Tu varēsi iet uz, nezinu, restorāni, rāni pasākumi. Principā, tad tu pa to 1 000 000 varēs darīt visas tās lietas, būt jaunu māju, mašīnu, sapņu ceļojumu, palīdzēt cilvēkiem, iet uz restorāniem, uz pasākumiem, pirkt visādas drēbes. Viss tas, ko tu vienmēr esi vēlējies. Līdz ar to, tas miljons dod tev ko? Tavu vēlamo dzīvi. Tas arī viss. Redz, kur ir ļoti vienkārša izskaidrota motivācija. Kas tas tāds ir? Bez garām runām. Tāda motivācija mums ir bum, pēc 1 000 000 darīt kaut ko, lai iegūtu tavu vēlamo dzīvi, dzīves apstākļu, dzīves līmeni. Tas arī viss. Un tas strādā tikai nevis uz miljonu, bet bieži vien mēs dzirdam, ai, man nav motivācija iet uz zālīti, veselīgi ēst, patīk turēs burgerus vairāk, neko nedarīt. Protams, jo viņam jau, ok, viņš iet uz zāli, ko viņš iegūst? Forša augumu, viņam nevajag forša augumu, ko viņš iegūst? Viņš labāk bišķi jūtās, viņš jūtās diezgan normāli tagad. Bet, ja viņš iet uz zālīti, un šeit būtu tas, kad viņš nenomirs,
Jo tas, kad viņš zinātu 100%, ja viņš neies uz zālīti un neēdīs pareizi, tad viņam būs infarkts 55 gados, un zinās, ka viņš 55 gados mirs, tad viņam šeit būtu iemesls, kad viņš nenomirs, un tad jau viņš uzreiz, bum, te būs viņam dzīvos viņš, vai ne? Tad tā motivācija būs tāda, es iešu uz zālīti un ēdīšu veselīgi, jo tā es dzīvošu virs 55 gadiem. Un tad, protams, kad lielākā daļai būtu motivācija iet uz zāli un veselīgi ēst. Tas pats ir pa pīpēšanu. Ja tev būtu, ja tu pīpētu, tev būtu 100% garantīja to, ka tu sasniegsi plaušu vēzi, vai es pīpētu, nu, es ticamāk, ka nē. Tad to atkal tā ir tā motivācija darīt kaut ko, lai iegūtu kaut ko. Vai tā ir tev dzīvība, vai to sapnu dzīvi, savu sapnu māju, un tā tālāk. Tad to, ja tev tagad nav motivācija iet uz darbu, tad visticamāk, tev ir tas kols princips, ka tev tā, tas darbs, tu netici, ka tas darbs tev var dot tās lietas, kuras tu vēlies, lai tu dzīvotu to savu vēlamo dzīvi. Tas arī viss. Zin to, ko darīt, tev ir jāmaina. Tev nav jābrauc pēc skolas, bet tev jābrauc pēc 1 miljonu. Protams, ka viens tev neko tādu nepiedāvās, bet ja tev ir darbs, un tu netici, ka tas var nodrošināt tev tavu vēlamo dzīvi, tad ir kaut kas jādara, kaut kas jāmaina, vai jādara kaut kas papildu, vai nu kaut kas jāmeklē cits, bet tu nevar palikt tajā pašā vietā un cerēt, ka uhu, tev pēkšņi motivācija uzradīsies, jo no kurienes viņa uzradīsies? Tu netici, ka tas tev to var sniegt. Vai arī, ja tev nav motivācija iet uz zāli, tu padomā par to, ko tev iešana uz zāli tiešām var dot. Domājot bišķīt plašāk, nevis tikai domāt kaut kā šitādā virzienā. Domā par to, ka tev samazinās iespēju, ka tu varēsi saslimt 50 gados ar kaut kādām slimībām, ka labāk jutīsies, tu būsi pozitīvāks, enerģiskāks un līdz ar to vairāk motivētāks darīt citas lietas. Kad divas lietas, ko darīt, lai iegūtu motivāciju. Pirmais, tev ir iespēja mainīt to pašu darbību, jo iespējams, tu netiski tā darbība tev rezultēsies tā vēlīgā dzīvē. Un otrs ir, tev ir jāizskata, ko tu iegūsi ilgtermiņā, nevis īstermiņā, ko tu iegūsi ilgtermiņā darot kaut ko. Vai gan atmetot pīpēšanu, vai lasot grāmatas, vai ejot uz zāli, vai veselīgi ēdot. Viss, ko tu daudz vairāk sāks analizēt to, ko tu iegūsi, varbūt sapratīs to. Un pie drastiski, varbūt tu ir iespēja, ka tu nomirsi, nedarot to, tad tu atradīsi to motivāciju. Lūk, viss, kas ir motivācija? Ļoti vienkārši salīdzinājums, kā viņu iegūt, arī ļoti vienkārši. Tā kā nākamais, ka tev nav motivācija, padomā par šo, kas ir vainīgs to pie tā. Tā kā atceries, motivācija tev ir vajadzīga, tev ir jādara lietas, kas tev aizrauj, kas tev interesē, kas tev patīk, kas tev dara dzīves, un mēs dzīvojam tikai vienu dzīvi. Un mēs nevaram darīt, braukt uz Rēzekli pēc skolas 4 naktī katru dienu un cerēt, ka mēs jūtīsimies forši. Tā kā, lai tev izdodās, atceries, ka katru dienu tu vari izdarīt vairāk, lai kļūtu motivētāks un lai dabūtu tādu vēlamo dzīvi, kā tu vēlies. Čau! Paldies, ka nostiesi šo video. Es ļoti ceru, ka tev šī informācija ir bijusi noderīga un ka tu varēsi izmantot, lai savu dzīvi virzītu tajā virzienā, kur tu tiešām vēlies. Un lai tev palīdzētu sākt, es esmu sarakstījis mērķu sasniegšanas rokas grāmatu 8 soļi līdz mērķim. Spieduši šeit redzamo linku lejuplādē šo bezmaksas kopiju, kur tev konkrēti ar 12 praktisku uzdevumu palīdzību palīdzēs izvirzīt mērķi, atrast to, kāpēc, izstrādāt plānu, kā arī motivēs tevi nepadoties jau pēc viena mēneša un ļaus izbaudīt to ceļojumu pēc tā savu mērķi, jo atceries, ka mērķi mums vajadzīgi tikai viena iemesla dēļ, lai pārņem kontroli pār savu dzīvi un virzīt to tajā virzienā, kur mēs vēlamies. Tikā droši lejuplādēt savu bezmaksas kopiju, piesakies šim kanālam, lai saņemtu jaunākos video, lai tev izdodas un dzīvo dzīvi, kurai nav limita.